Re, viss ēters ir te! Pieminot gleznotāju un scenogrāfu Lemdoņa Grasmeja 100 gadu jubileju, Eduarda Smiļģa teātra muzejā atklāta viņa darba izstāde. Īpašu uzmanību veltot līdz šim plašākai publikai mazāk pieejamiem teātru un kino scenogrāfijas darbiem. Grasmans strādāja negausīgi un velti viņš nodevēts par elefantību meistaru. Turklāt viņa atstātais mantojums ietver arī veselu laikmetu vēsturi. Portretus, ainavus, tērpus un dekorāciju skices. Grasmanim, manam tēvam, viņam bija tāds iemīļots izteiciens, jāiztais kāda elefantība, jāizdara kāda elefantība. Un elefantība nāk no Liepājas teātra. To Anta Klints kādreiz ir stāstījis, ka mēģinājumā, tas ir grāmatā arī izskaidrots, lai cilvēki saprot, kas tas ir, kad mēģinājumā bijuši ļoti noguruši, tad, vārdu sakot, esot noliekušies viens otra kājas saņēmuši un mēģinājuši tā klumzēt uz priekšu. Un tas tā kā elefanti Āfrikā, kā ziloņi. Un tas vārds elefanti viņam nāk no turienes, bet es neesmu nevien dzirdējis, kur to vārdu vēl lietot. Nu, viņa dzīves veids bija glezniecība. Viņš, kad teiksim, vai sestdienās, svētdienās, vai, kad teiksim, kino studijā bija dīkstāvi, nu, bija tādi gadi, ka bija dīkstāvi, viņš bija neiecietīgs, nervos, jo viņš vienkārši visu laiku malēja, kā viņš pats teica. Viņš praktiski viņš bija apmierināts tikai tajos brīžos, tajā laikā, kad viņš varēja malēt. Te ir gan Malberts, ja, un tas ir tāds ļoti pamatīgs un arī absolūti pilnīgi redzams ir, nu, ka tas ir bijis absolūtā lietošanā. Ja, un arī, protams, šos te gadus arī saglabāts, nav restaurēts, bet tātad cilvēkam, kas ir pilnīgi nepieciešamība šādā strādāt. Savukārt arī tepat arī aizejošā tā krāskasta, ja, tātad krāskasta, kas ir, un te ir interesanti, kad ir iekšā arī tā 17. Gada, liktenīgā 17. Gada Rīgas balss. Nu, vienkārši avīzes, ja, tas ir cilvēkam Rīgas balss, visi ir aizmirsuši, ka tāda vispār ir bijis, bet tā bija tāda ļoti svarīga. Kas te vēl ir ļoti interesanti, tas, protams, ir pats galds, vienkārši un tā, un lampa, kas arī liecina tomēr par tādu, zinām, ne tikai māksliniecisku, bet arī tādu tehnisku darbošanos, bet, nu, man vienmēr ļoti vērtīgi ir arī skatīties, kā teātra vēsturē vai kīnā vēsturē, ka ir tie lugu eksemplāri, kas ir tam, kurš strādā ar to materiālu. Olga Dreģi, piemēram, brīnišķīgi saka par to, ka viņš ārprātīgi palīdzēja aktierim. Bieži vien vairāk nekā kā cits, ievest laikmetā, ievest situācijā, iedrošināt, atrast, ieklausīties un dot padomu. Un viņš alaži mālējas rokas, jo tas jau, teiksim, roku kustība izsaka cilvēku raksturu. Un viņš alaži uztvēr to, nu, kā Džemes Kulme ir izteikusies, mirkļa to vai nekā saka cilvēku vai ne to sajūtu, viņš ir uztvēris un ļoti, viņš strādā ļoti ātri un ātri to uzlic uz audekli. Šīs te filmas, ko viņš ir taisījis, Zvenieka dēls, kapteiņa Enriko Pulkstenis, Bagātā kundze, nu, arī Vellakalpi, vai ne? Tās visas ir tādas filmas, ko mums rāda joprojām, nu, ir tīpaši Vellakalpi. Jo viņas ir aizraujošas, viņas ir aizrautīgi spēlētas, aizrautīgi mākslinieks inscenētājs ir arī dzene strādājis, jo viņš reizēm pat rekvizītus arī filmām ir izgatavojis, tas viņam neprasīja nekādas pūles, jo viņam rūpēja, lai viss tas kopējais, vārdu sakot, lai filma ir laba. Kungs apžēlojies, pastardiena klāt.